Re, viss ēters ir te! Šodien Latvijas Bankas prezidentā Ilmāra Rimšēviča kukuļošanas lietā notika pirmā tiesas sēde. Un, lai gan apsūdzētais cerot uz ātru un taisnīgu tiesu, visticamāk ātri nekas nenotiks. Jo Rimšēviča advokāti uzskata Latvijas Bankas prezidentu, kā Eiropas Centrālās Bankas padomes locekli no tiesvedības sargā imunitāte un tiesai pirms ķerties pie kukuļošanas apsūdzībām jānoskaidro, tā ir vai nav. Turpina Anete Bērtule. Pirmā tiesas sēde Latvijas Bankas prezidenta Ilmāra Rimšēviča kukuļošanas lietā pienākusi teju 2 gadus pēc viņa aizturēšanas. Rimšēvičs apsūdzēts par apmaksāta atpūtas brauciena un 250 tūkstošu eiro pieņemšanu no Trasta Komercbankas akcionāriem, kā arī par kukuļa legalizēšanu slēpti iegādājoties īpašumu. Esmu ļoti priecīgs, ka šodien beidzot šī tiesa varēs sākties. Es domāju, ka ļoti svarīgi ir tas, ka šī tiesa ir ātra, taisnīga. Par kukuļošanas atbalstīšanu šajā lietā apsūdzēts uzņēmējs Māris Martinsons, kurš iesaistīts arī Rīgas satiksmes kukuļošanas lietā. Arī viņam prokuratūra pārmet naudas atmazgāšanu, kas atbilstoši apsūdzībai īstenoti caur Martinsonam piedarošu uzņēmumu MM Investīcijas. Tā ir tāda sakritība, ka jūs visās lietās parādāties, esat kā starpnieks. Es jau, kā es teicu, es varbūt tālāk sniegšu kaut kādus komentārus. Es pagaidām tikai ceru, ka šai valstī ir tiesiskums un politiski netiks iejaukties. Kamēr gan Martinsona, gan viņa uzņēmumu pārstāvi tiesā iebildi pret filmēšanu, Rimšēvičs paziņoja, ka viņam nekas slēpjama nav. Tiesa jau mirkli vēlāk viņa advokāti kopā ar Martinsona aizstāvjiem lūdza tiesas sēdes noteikt par pilnībā slēgtām, lai sargātu Eiropas Centrālās Bankas un citu finanšu institūciju sniegto informāciju par Latvijas Komercbankām. Tomēr pārspīti apsūdzēto aizstāvju lūgumiem, tiesa tomēr lēma tiesas procesu noteikti par atklātu. Tas nozīmē, ka, lai arī filmēt sēžu laikā nedrīkstēs, tad žurnālistiem šīs durvis paliks atvērtas. Tomēr lietu pēc būtības šodien nesāka skatīt, jo advokāts Mārtiņš Kvēps, kurš šajā lietā aizstāva Martinsona uzņēmuma intereses, paziņoja, ka Rimšēviču, kā Eiropas Centrālās Bankas padomes locekli, sargā imunitāte. Un, kamēr tā nav atcelta, viņu nedrīkst nevien tiesāt, bet iespējams pat apsūdzēt, un tādējādi arī daļa pierādījumu lietā varētu būt iegūti pretlikumīgi. Kvēpa minētajā dokumentā tiešām norādīts uz Eiropas Savienības ierēdņu imunitāti pret tiesvedību un uzsvērts arī, ka tā saglabājas pat pēc amata termiņa beigām, kas Rimšēvičam pienāks 21. decembrī. Dokumenta pēdējā pantā īpaši uzsvērts, ka tas attiecas arī uz Eiropas Centrālās Bankas struktūru locekļiem. Tikmēr lietas prokurori ir pārliecināti, ka uz Rimšēviču imunitāte neattiecas. Šis jautājums ir pētīts, es esmu lasījuši šos protokols. Ir kaut kādi citi dokumenti, kas pierāda, ka viņam nav tā imunitāte jūsu pēc. Jā, neatkarīgi no tā panta, viņam nav. Tā ir absolūta nepatiesība. Eiropas Centrālā banka būtu ļoti pārsteigta par to, ka viņam nav nevienam darbiniekam šāda veida imunitātes. Pēc visu iesaistīto uzklausīšanas tiesa uzdeva prokurorei uz nākamo sēdi 20. decembrī sagatavot advokāta teiktajam argumentēto atbildi. Un tad arī tiks lēmts, vai apmierināt viņa lūgumu, apturēt tiesvedību un ar jautājumu par Rimšēviča imunitāti vērsties Eiropas Savienības tiesā. Anete Bērtule, Ivans Milosainis Kupčs, Latvijas televīzija.